salīdzinot ar iepriekšējo kārtu, diezgan būtiskas, bet tas nenozīmē, ka sastāvs ir kļuvis vājāks līdzutējiem, kā tad iepriekšējā kārtā Jelgavas spēlē. Nu tad varu pateikt, ka trīs izmaiņas salīdzinot ar nevis pa vienam, bet pa vairākām solīšiem var komandas izmainīt savu pozīciju turnīra tabulā. Spēle sākusies grobiņnieki pirmie ar bumbu, nu un tagad jau Markus Kruglauš. Komandas galvenais treneris Viktors Dobrecovs. Un pirmais sitiens un gols! Trešajā minūtē, nu kurš cits, ja ne Ede, atklāja šīs spēles rezultātu. Rupja kļūda. Šeit nesapratās Meļcs, nu arī Jelgavnieki ne to labāko epizodu nospēlēja. Dobrecovs. Nedaudz dziļāk šodien nav, viņš izvirzīts smailē, izvirzīts šodien ir Kruglauš. Nu, iespēja sitiens, nu, pagalam neveiksmīgs sitiens Robertam Meļķim. Zeļkovičs tieši pēc šīs dienas spēles uzreiz varētu pārslēgties, jau ja precīzāk palikt pie saviem televizoru ekrāniem. Nu, tagad izrāviens sitiens, nu, sanāca virsū vārtsargam, jeb Adam izlases futbolists. Nu, Dudu diezgan zemu, ļoti dziļi spēlē laukumā. Nu, var uzsist no distances, labs sitiens. Nu, pa vidu vārtiem sitiens. Nu, tā kā. Nedaudz piebremzē Kļuškins un gudri to dara. Dudu tālu gan neatsit un šeit hūn. Nu, teiksim tā, nevisai droši nospēlē Mališ šajā situācijā. Šīs augstās piespēles. Dobrecovs. Vēlreiz piespēle. Nu, šeit bīstams centrējums. Atstiens no vārtiem. Nu, Kanada. Maina Džeriņš Mālu. Krautmans iespēlē sod laukumā. Sitiens pāri vārtiem. Nu, arī Kruglauš jau ne pirmajā epizodē. Kanāda centrē. Un sitiens gols. 1-1. Pirmā puslaika galotnē pēc standarta situācijas grobiņas futbolisti panāk neaktivizēsies Jelgavnieki. Redzēsim mēs viņus pieļauj vairāk uzbrukumā. Un jau, sakos, apusēji uzbrukumi. Nu, tiesa daudz vairs laika nav mums pirmajā puslaikā. Bumba autā. Nu, paspējas? Nē, nepaspēja. Līdz ar to pirmais puslaiks Liepājas Daugavas stadionā ir noslēdzies. Taisnīgs rezultāts pēc 45 minūtēm. Otrais puslaiks ir sācies un to iesāk Jelgavnieki. Viņi neizcēlās. Nu, šeit riskanti spēlē Mališ. Uz brīdi tukši vārti un jauno, varētu teikt, nedaudz nostabilizē, nomierina spēli. Ar īsām piespēlēm. Nu, ko, Dobrecovs sit. Nu, nevisai spēcīgs un vārtsargs visu ļoti labi redzēja. Laudans kreisajā malā, bīstami. Sitiens no Asaleiķa. Un bumba ir vārtos! Bumba ir negaidīti vārtos! Nu, diezgan ass leņķis. Nu, iespēja Jelgavai. Un gols! Panāk Jelgava neizšķirtu 2-2. Nu, kurš cits atkal Jāne Ede. Nu, gaidījām un sagaidījām. 2-2. Un arī šoreiz līdzutē saka vārds no stūra. Nu, no šīs stūras neesmu redzējis. Vārds un gols! Un ir tomēr vārti no stūra. Kārlis Mikuļskis. Spēles galotnē panāk 3-2.
Nu, beigās nu ļoti rezultatīvs spēles. Spēle mums ir izvērtusies. Vai pietiks laika Jelgavai? 3-2, 3-2. Aizsardzībā. Nu, vai tas ir labākais risinājums? Grūti spriest un... Nu, ko Ede? Ede uzsīt pa vārtiem, bet neizdodas. Es centrē. Aizmuguris nav! Citiens! Gols! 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 Četri, divi. Kompensācijas laika 5. Minūte rit. Un līdz ar to šī spēle ir noslēgusies. Grobiņas sportcentrs LFS. Savā laukumā ar rezultātu 4-2.